Alūksnes slimnīcā šobrīd ērtu un praktisku piekļuvi rehabilitācijas pakalpojumiem nodrošina jaunizveidotā rehabilitācijas un fizikālās terapijas nodaļa. Tos mēs realizējām kopā ar Vidzemes slimnīcu tehnoloģiju iegādēji. 2018. gadā mēs noslēdzām līgumu ar īstenošanas periodu 5 gadi. Mēs beidzot esam visi rehabilitācijas un fizikālās terapijas speciālisti kopā. Varam strādāt vienā ēkā, no tā, kad viens vienā stūrī, otrs otrā stūrī. Tad arī tas veidojas tas komandas darbs, tas saucamā tā multiprofesionālā komanda. Ēkas pirmajā stāvā ierīkota vingrošanas zāle, kabineti personālam, kā arī lifts. Otrajā stāvā fizioterapeitu darba kabineti un fizikālo procedūru telpas, kā arī sanitārais mazgals ar modernām duškabīnēm. Šī ēka bija vecā administratīvā ēka, un te, kur mēs stāvam, tas bija pagrabs. Un īstenojot šo projektu, izveidojām vingrošanas zāli, kuru jūs redzat tagad, un arī šīs tehnoloģijas un fizioterapeitu kabinetus un masāžas un arī fizikālās medicīnas kabinetus ar attiecīgajām tehnoloģijām. Rehabilitācijas un fizikālās terapijas nodaļa ir ērti pieejama iedzīvotājiem ar kustību traucējumiem. Izbūvēts piebrauktuvs, lifts, tā sniedzot centra pieejamību ikvienam. Nodaļas personālu veido fizioterapeiti, fizikālās terapijas māsa un rehabilitācijas speciālists. Tas viss ir vērsts tādēļ, lai tas būtu nodrošinājums tuvāk dzīvesvietai, it sevišķi tiem iedzīvotājiem, kas dzīvo tālāk no centriem. Un rehabilitācija ir viena no ļoti svarīgām atveseļošanās procedūrām. Mēs piedāvājam fizioterapeita konsultāciju, vingrošanas, slinga terapija, teipošanas, masāžas, fizikālā terapija, fizikālās terapijas procedūras. Rehabilitācijas nodaļas telpas ir aprīkotas ar mūsdienīgām medicīniskajām iekārtām. Viena no tām ir slinga terapijas jeb elastīgo saišu iekārta, kur izmanto ārstniecībā, funkcionālās stājas uzlabošanai un vingrinājumiem. Šīs procedūras priekšrocība ir tāda, ka tā ir piemērota gan aktīviem, gan pasīviem vingrinājumiem. Vēl cilvēki varbūt tā īsti nezina, kad mums tāda ir, bet mēs paši ikdienas darbos arī izmantojam, mēs izvērtājam situāciju, kad izmantot, pieņemsim, ar pacientu to, tad mēs arī nākam un izmantojam. Pacienti šo procedūru var izmantot arī, lai relaksētos. Sākumā tiek nofiksēta problemātiskā ķermeņa daļa, un ar fizioterapeita palīdzību tiek iestiepti nepieciešamie muskuļi. Šādi mēs iestiepjam kakla muskuļus. Šādi pacients ir maksimāli atbrīvojies. Šī iekārta palīdz arī fizioterapeita darbā, kā piemēram atvieglo roku darbību, lai spētu kvalitatīvāk kontrolēt pacientu kustības. Procedūras ir īstenībā diezgan efektīvas, jo pēc pirmajām reizēm jau pacients jau jūt to rezultātu. Ja pieņemsim, nāk uz muskuļu stiepšanu, uz relaksāciju, tad pēc pirmās reizes jau praktiski, kad jau pacients atzīmē, kad jau ir brīvāka tā plecjosla, kakla daļā vairs nav tik saspringti tie muskuļi, tad katra nākamā reize paliek labāk un labāk. Turpinot realizēt Veselības ministrijas projektu Veselības aprūpes infrastruktūras un medicīnas tehnoloģiju atjaunošanas Sijā Alūksnes slimnīca iegādāts arī ultraskaņas terapijas, lāzera terapijas, magnētiskās terapijas, darsonvalizācijas un elektrostimulācijas iekārtas. Darsonvalizācija ir procedūra, kuru izmanto vājas, bet augstas frekvences strāvas, kas veicina labvēlīgu ietekmi uz audiem. Tas uzlabo asinsriti un audu stāvokli gan ādā, gan iekšējos orgānos, samazinot asinsvadu spazmas un uzlabojot skābekļa piegādi. Aparāts izmantojams, kad vajag atjaunot nervu darbību, kad vajag atjaunot smadziņu darbību, kad matus vajag uzlabot, lai labāk aug. Ļoti patikams. Ultraskaņas terapija ir fizioterapijas metode, kurā izmanto ultraskaņas viļņus, lai radītu siltumu audos. Tas palīdz organismam aktivizēt dabiskos procesus. Pielietojums aparātam arī ļoti plašs. Jebkuri sastipumi, sasitumi, tas pašas rādziņi, osteohondrozes, jebkuram slimībām viņš izmantojams. Lāzerterapija var palīdzēt mazināt sāpes un iekaisumu, samazināt pietūkumu un paplašināt asinsvadus. Atšķirībā no medikamentozām metodēm lāzerterapija ir dozēta, neinvazīva un nerada blakus parādības. Aparāts
ļoti saudzīgs, ļoti daudz, kur var pielietot pat cilvēkiem, kam ir psoriāzija, kam vispār ir aizliegti visi aparāti. Viņš strādā attālumā, bet ļoti dziļi strādā. Ļoti labi palīdz cilvēkiem. Infrastruktūras pārbūves darbus un jaunu tehnoloģiju iegādi līdzfinansēja Eiropas Reģionālās attīstības fonds.